180 hektāru lielais Baļotas ezers, kas atrodas Krustpils novada Kūku pagastā un ir novada pašvaldības īpašums, līdz šim nav bijis plaši apmeklēts. Ezerā peldas un makšķerē pārsvarā vietējie iedzīvotāji, bet tagad Krustpils novada pašvaldība vēlas situāciju mainīt un padarīt ezeru par publisku oficiālu atpūtas vietu, tādēļ jau šogad ir uzsākusi teritorijas labiekārtošanas darbus. Jau tagad iecerētās atpūtas vietas krasti ir iztīrīti no krūmiem, ir izlīdzināta zeme un iesēta zāle, kā arī gandrīz pabeigta uguns, kura vietas ierīkošana un lapenes un solu uzstādīšana. Līdz jāņiem plānojam pabeigt lapeni, ugunskura vietu, kā arī solus pie ugunskura vietas. Izbūvēsim arī stāvlaukumu un labosim ceļu, lai vieglāk piebraukt šeit. Visus darbus pašvaldība veic par saviem līdzekļiem. Ja agrāk ezeru apsaimniekoja biedrība Baļota, tad tagad šīs vietas apsaimniekošana ir Krustpils novada pašvaldības uzdevums. Nākotnē iecerēts infrastruktūru papildināt ar ģerbtuvēm un citiem elementiem, kā arī paredzēts izvietot norādes pie ceļu pagriezieniem, lai iedzīvotāji atpūtas vietu varētu vieglāk atrast. Pašvaldība arī nodrošinās regulārus malkas krājumus, lai atpūtnieki varētu kurt ugunskuru. Šo vietu centīsimies padarīt tādu, lai šeit cilvēki brauktu pēc iespējas vairāk, un lai viņiem te patiktu, šeit tiks katru gadu pilnveidot infrastruktūru, papildināsim zivju mazuļus, lai arī makšķerniekiem, ne tikai peldētājiem, te būtu interesanti. Strādāsim, lai ne tikai mūsu novada iedzīvotājiem te patiktu, bet lai arī no visas Latvijas pie mums brauktu. Lai gan atpūtas vieta vēl tikai top, ik viens interesants jau tagad var izmantot iespēju un karstās saulainās dienas pavadīt pie klusā un skaistā Baļotas ezera. Ja atpūtas vieta pie Baļotas ezera vēl nav iecienīta, tad Laukezera peldvietu unikālā ūdens un skaistās apkārtnes dēļ jau iecienījuši ļoti daudzi atpūtnieki. Arī šo ezeru apsaimnieko Krustpils novada pašvaldība, kas regulāri veic uzlabojumus peldvietas apkārtnē. Pērn rudenī izveidots koka dēļu celiņš līdz peldvietai, tāpat pagājušajā gadā uzstādītas ģērbtuves. Tā kā peldvieta atrodas īpaši aizsargājumā dabas teritorijā, dabas parkā Laukezers, tās labiekārtošanai izdodas piesaistīt finansējumu rakstot projektus. Šogad pašvaldība plāno ierīkot papildus vēl divas ugunskuru vietas un uzturēt jau esošās atpūtas vietas. Tiks pļauta regulāri zāle, izvesti atkritumi, kā arī mēģināsim mācīt, audzināt cilvēkus, atpūtniekus, kā uzvesties pie dabas, ka ir jāsaudzē, nedrīkst aiz sevis atstāt atkritumus. Gan Baļotas ezerā, gan Laukezerā drīkst makšķerēt, ja vien ievēro visus noteikumus. Domājot par makšķerniekiem, pašvaldība jau šonedēļ izdod jaunu bukletu, kurā aprakstīti visi novada teritorijā esošie ezeri un makšķerēšanas noteikumi. Buklets būs pieejams Krustpils novada pašvaldībā un pagastu pārvaldēs. Sandra Pēgļkalne, Vladimirs Boltans, Vidusdaugavas televīzija.